Rudens sezona Ventspils ielas Lielajā angārā Rīgā sākusies darbīgi. Brīvprātīgie šķiro ziedojumus. Liela daļa nonāks tieši frontē, jo brīvības cīnītājiem nepieciešamas ziemas drēbes. Ko mēs sūtam vairāk tieši uz armiju, ko arī tieksim, cilvēki, nu, paši karavīri var izmantot kādus siltos džemperus, siltās jakas, ko viņi paši prasa, kaut kādas ziemas apavus. Bet, nu, kas ir vairāk sieviešu apģērbi, bērnu apģērbi, tie jau lielākoties paliek šeit vai nu tālāk arī pēc pieprasījumiem, kas mums atnāk, tad mēs komplektējam un sūtam uz Ukrainu. Līdz gada beigām biedrību var atbalstīt tik viens, kurš dodas nodot depozīta iepakojumu taromātā. Izvēloties iespēju ziedot, depozīta summa nonāk humānās palīdzības kravām. Nospiežot tur to podziņu ziedot, nonāk mūsu rīcībā, kas tieši arī apmaksā mūsu transporta izdevumus un lielākoties šobrīd tieši tie ir arī saistīti ar medicīnu. Mēs apmaksājam fūras no Norvēģijas ar medicīnas iekārtām, ko mēs atvedam šeit, izšķirojam, pāršķirojam un sūtam tālāk uz Ukrainu. Latvijas ziedotāja ieguldījums Ukrainā jau novērtēts ar ordeni. Tavi draugi saņēmuši svētā Panteleimona balvu, kas Ukrainā līdzinās gada balvai medicīnā. Un nu Latvijā jau ir divi šādi ordeņi, jo iepriekšējo pasniedza frontes galvenajai mediķei Sarmītei Cīrulei. Mēs esam pirmā organizācija, kuras dēļ tika izmainīti statūti šā ordeņa pasniegšanas, lai varētu saņemt ārzemnieki un plus vēl arī kā pati biedrība. Tiešām ir liels paldies visiem ziedotājiem. Katras ziedotājs šo goda zīmi nevar piesprast pie krūts, tā glabājas tavi draugi birojā. Taču pēc depozīta iepakojuma nodošanas taromātā nospiest iespēju ziedot gan var katrs. Taromāto šī iespēja būs līdz gada beigām. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.